Konfūcijs ir teicis, ka no popa līdz šlāgerim ir viens solis. Un tāpēc tev jāatver šlāgera, kantrī vai rokabilī mūzikas albuma nominantu saraksts. Gatavs. Kategorijā šlāgera, kantrī vai rokabilī mūzikas albums izvirzīta. Angels in Your Eyes, Noel Lyons. Bad Habits, Bad Habits. Don't Wanna Miss, The Swamp Shakers. Es šonakt sēdēšu uz jumta, Raimonds Bals, Andris Bērziņš. Un Pipermentra tēja, Mārtiņš Ruskis. Man beidzot nebūs nekur jāiet projām. Sagaidām Guntaru, un tagad mēs esam likam gatavi. Swamp Shakers ir atnākuši.